jau vēls. Pulkstens ir pusviens naktī. Bet es izdzīvoju bērnu sapni, es esmu veikalā. Naktī, pilnīgi aizslēgtā alfā. Ieslēgti alfā mēs esam. Un mēs iekārtojam savas jaunās mājas, jo 10 dienas mēs te dzīvosimies. Mēģināsim iepriecināt cilvēkus. Es domāju, ka mēs iepriecināsim cilvēkus. Un rīt arī, jā, mēs atklāšanā uzspēlēsim mazu akustisko koncītu. Īsāk sakot, te būs forša ballīte. Mēs gaidīsim jūs ciemos. Pēc 10 minūtēm tiekamies.